sociālo projektu mērķis kā tāds ir likt Go Beyond jauniešiem attīstīt savas prasmes, sākotnēji jau darba komandā, viņu kritisko domāšanu un spēju sadarboties ar nozares profesionāļiem. Taču ļoti otrs lielais mērķis ir arī palīdzēt cilvēkiem, kuriem ir maz cilvēku, kuri viņiem palīdz. Attiecīgi, tāpēc mēs strādājam ar dažādām grupām, tiem pašiem invalīdiem, ar bērniem no sociālā riska ģimenēm, ar ciematiem, kuri ir salīdzinoši izolēti, jo nav daudz individu Latvijā, kas vēlas brīvprātīgi ar viņiem strādāt un kuri ir gatavi ziedot tam laiku. Līdz ar to, liekot mūsu jauniešiem nodarboties ar šiem projektiem un strādāt ar šiem grupām, mēs mūsuprāt darām labu gan pašiem jauniešiem, attīstot viņus, gan arī palīdzam cilvēkiem Latvijā, kuriem citkār šī palīdzība nebūtu sniegta. Mēs esam grupa, kas strādā pie projekta sociālās nodarbinātības veicināšana cilvēkiem ar invaliditāti sadarbībā ar RIMI. Mūsu mērķis ir izveidot praktiski pielietojamas vadlīnijas, kuras varētu noderēt šiem cilvēkiem integrēties un strādāt RIMI veikalos. Mūsu komandas vidū jau no paša sākuma valda liela sinerģija. Tas ļoti uzskatām parādījās mūsu komandu uzdevumu pildīšanā, un to pavadīja visi. Mēs to lepojamies. Laime ir tajā, ka tu vari palīdzēt citam, jo saproti, ka kaut vai tas būs tikai viena pilīte, tā teikt, lielajā krūzē, bet tomēr tas savā ziņā kādam cilvēciņam tas palīdzēs un uzlabos dienu. Cerams, ka ne tikai vienam. Cerams, mums izdosies vairākiem cilvēkiem palīdzēt, un tas iekustinās visu lielo vilni. Mēs esam Brocēnu komanda, un mūsu sociālais projekts ir sabiedrības iesaiste Brocēnu vidusskolā, kā daudzfunkcionālajā mūža izglītības centrā. Mēs vēlamies izveidot komunikācijas stratēģiju, lai iesaistītu Brocēnu iedzīvotājus pasākumos un citās aktivitātēs. Kāpēc sociālajie projekti un tas, ko mēs darām forši? Pirmkārt, tas ļauj mums kādā veidā iesaistīties sabiedrības uzlabošanā, un es arī gribu uzsvert, ka to var izdarīt jebkurš, izvēlēties kaut kādu varbūt ne lielu laukumu, bet tādu mazu lauciņu, un tiešām dot kaut kādu labumu sabiedrībai, kā arī gūt ļoti vērtīgu pieredzi. Tas, ko mēs gribam izdarīt šajā projektā un iedot bērniem no savas puses, ir palīdzēt saprast, kad spēks ir viņos pašos un kad mērķi, ko viņi grib sasniegt, viss ir pilnībā sasniedzams. Jo, šajā projektā mēs strādājam ar bērniem, kas ir pārsvarā no nelabvēlīgām ģimenēm, un modulis, kas ir šajās ģimenēs, bieži vien ir nelabvēlīgs un rada nepareizu priekšstatu bērniem par to, kā viņiem būtu jādzīvo. Tas, ko mēs savā sociālajā projektā gribam paveikt, ir, mēs gribam jauniešiem parādīt, ka darot kaut ko kopā ar citiem cilvēkiem, var paveikt daudz lielākas lietas. Mēs strādājam pie alkohola novēršanas politikas izstrādes Jaunpilsnes vidusskolā. Un mūsu galvenais mērķis ir kopā ar skolotājiem un skolēniem, kā arī pašvaldības policiju, radīt tādu vidi, kur jauniešiem alkohols nav ikdienas sastāvdaļa. Un mēs gribam, lai jaunieši rīkotos atbildīgi ne tikai pret sevi, bet arī pret visu sabiedrību. Es domāju, noteikti man ir liels gandarījums jau tagad strādājot grupā ar tādiem cilvēkiem, jo mēs esam
katrs atšķirīgi, es domāju, un tajā pašā laikā mēs viens otru papildinām. Un strādājot pie šī sociālā projekta, es domāju, tas noteikti tā nav mana komforta zona, jo tā nav mana ikdiena 3 reizes zvanīt nepazīstamiem cilvēkiem un teikt, strādājam pie alkohola novēršanas politikas izstrādes Jaunpiebalgas vidusskolā, un tas noteikti ir liels izaicinājums, un tad jau redzēs, un vēl ir priekšā smags darbs. Mūsu projekts ir sociālā kampaņa, izveidot antismēķēšanas politiku Magošu skolā. Tas principā nozīmē izveidot dažādas aktivitātes, lai jauniešiem mazinātos smēķēšanas risks jaunā vecumā. Jā, pēc tam mēs arī gribētu, lai tā politika strādāt arī citās skolās. Saglabāt tās tradīcijas un lai viņas tiek arī turpinātas. Tas ir tas galvenais mērķis, ko mēs vēlamies ieviest. Jā, tradīcijas un paliekošas tradīcijas. Un priekš jums? Kas šis projekts ir priekš jums? Izaicinājums.